laipni lūdzam, nepalaid garām iespēju izbaudīt sirdsmīļo dziesmu skanējumu grupas Rumbas kvartets izpildījumā sirdsdziesmu koncertā Kur esi tu? Kur esi tu? Sirds, ko mīlēju. Kas notiks 25. februārī plkst. 18. Rēzeknes Nacionālo biedrību kultūras namā Joriks. Biļetes jau pieejamas koncertzāles GORS kasē, kā arī visās Biļešu paradīzes kasēs. Cena sākot no 5 eiro.